Tā ir arī statistiķi mums pirms spēlēm izsūta tādas interesantas faktus. Tu tur esi pieminēts, ka iepriekšējā kvalifikācijas turnīrā, kur Latvijas startē, tu biji rezultīvākais, visvairāk piespēles. Tas bija sen, vai ne? Bet kaut ko var vispār no tā iepriekšējās pieredzes paņemt, vai nav jēgas? Nē, tas tiešām bija ļoti sen. Tas ir iemaldos, bija pirms 8 gadiem, vai ne? Nē, nu ir pilnībā cita komanda, cita treneri, cits stils. Es pats esmu pilnībā cits spēlētājs, tā kā. Un es domāju arī pieredzi ziņā, nu mēs tur bijām pavisam jauna komanda un toreiz tas tiešām būtu bijis pārsteigums, ja mēs tiktu uz olimpiādu. Kas ir svarīgākais tavuprāt, ko tu skatītājiem var teikt? Kāda ir komanda, kā esat noskaņojušies, kas vēl jāpaspēj izdarīt līdz tai pirmajai spēlē? Nu, principā visu ko vajadzēja izdarīt, esam izdarījuši. Ņemot vērā izaicinājumus, kas bija sagatavošanās ciklā, tad esam tieši tik gatavi, cik mēs gatavi šobrīd varam būt. Nu, skatītājiem spēlēsim to pašu basītu, ko vienmēr, neko neizdomājot, cīnīsimies un centīsimies uzvarēt. Pirms gadu šeit Grūzija pārliecinoši vinnējāt. Komanda nedaudz ir mainījusies, ko tu var par pretinieku teikt. Tā ir tā pat Grūzija, ko pirms gadu spēlējāt, vai mazliet stiprāk? Labi, es domāju, to spēli mēs vispār varam neņemt vērā, un man neviens viņu nav skatījies un neskatīsies. Komanda, principā, ir zināma, spēlētāji ir tie paši, kas bija pagājušajā gadā. Tiešām top līmeņa spēlētāji, sevišķi garajā galā 4-5 pozīcijās, tā kā tas būs lielākais izaicinājums. Pievērsāt īpašu uzmanību vai treneri pievērs, tiešām garajā galā viņi ir spēcīgi? Jā, protams. Nu, viņam teiksim, tā, nu, galvenais komandas motors un vilcējs ir Šengēlī, kurš kā garais vieži arī ir labākais piespēlētājs un spēles veidotājs. Tā kā nu, viņš ir tas, kurš jāpieskatas vairāk. Kur tu teiki, kas ir mūsu pluss? Ierastie, ātrums, saspēlētība? Tieši tā, mūsu pluss ir neprognozējumība, jo mēs spēlējam, lasot situācijas, ja pretiniekam diezgan grūti to noskautot. Tiešām visi mēs esam ātri ar labu metienu un kustinot labu bumbu, mēs līdz tiem metieniem tiksim. Sastais spēlētājs, vai ne? Sastais spēlētājs, tas ir neatņemams sastāvdaļa šobrīd. Nu, tomēr tev kā kapteinim, ko tu var pateikt, kas ir galvenais rītdien arī? Mentālā, psiholoģiskā plaknē. Cik svarīga ir tā pirmā spēle? Nu, kā jau kurā turnīrā pirmā spēle ļoti svarīga, bet es kā jau teicu, mēs ņemot vērā iepriekšējo pieredzi, neskatāmies, nedomājam neko tālāk. Šobrīd viss fokus ir uz rītdienas spēles, pirmo spēli. Un tiešām mēs neko neplānojam. Iesim spēlēsim, tad pēc spēles skatīsimies, kad būs. Par sastāvu nedaudz. Ir pāris izmaiņas, vairāk džekas iepriekš nav bijuši veseli, ir šoreiz ierindā. Atkal citiem ir savainojumi. Laikam jau tas vidējais līmenis un tā savstarpējā sapratne ir līdzīga, vai ne? Nu jā, protams, tā globāli nekas nav mainījies. Un, kā tu teici, salīdzinot pagājušo gadu atpakaļ, ir Lomiks, ir Jānis Strēlnieks, nu, kas noteikti. Nu, Jānis, kā es pirms tam minēju, ir pavisam cita tipa saspēles vadītājs nekā mums pārējie divi, kas ir labi, kas uzies laukumā un tiešām varbūt, ja vajadzēs, tad nospēlēs gudrāk, kontrolēs to spēli bišiņu. Un Lomiks arī nu, komentārs neprasa, viņš šobrīd ir top skorers. Ja, tā kā nu, protams, ir ļoti, ļoti liels prieks, ka viņi ir apakaļ. Un tāpēc es saku, nu, mēs jau šitos gadus tā visu laiku mēģinām, kad izlasē nav tikai tie 12, kas ir laukumā, bet mēs esam 20 un vairāk spēlētāji. Tā kā, visi, kas šobrīd 12 ir gatavi un kas nav, tie ir tieši tikpat gatavi, ja, kad kādā brīdī kaut kur iespējams būs kādas rotācijas un viņiem būs jāspēlē. Lai rīt un visā turnīrā viss izdodas. Paldies. Paldies tev.